Mēs atkal svinam 18. novembri Latvijas Republikas proklamēšanas gada dienu jau 97. Un gribētos pateikt, svinam mātes dienu, mātes Latvijas. Nesen redzēju televīzijas raidījumā Province jauku sižetu par Liezēras pagastu bērnu aprūpes centru Namiņš. Bērni tur nokļūst vecāku alkoholismu, konfliktu vai sūro sadzības apstākļu dēļ, taču Kasparam, 12 gadus vecam zēnam, vaicāja, kas ir pirmais, ko viņš gribētu izdarīt, aizbraucot mājās, viņš atbildēja – apskaut mammu. Cik tas ir svarīgi katram bērnam? 18. novembris ir eksistenciāli svarīga diena tautai, diena, kad apskaut māti Latviju. Arī tiem, kas no Latvijas ģimenes izņemti vai paši to atstājuši un tagad dzīvo kurkurais svešumā, varam kādā klusā brīdī aizvērt acis, domās apskaut Latviju un ieklausīties, kas notiek sirdī. Ceturtais bauslis saka godā tēvu un māti. Tas ir pirmais un lielākais no baušļiem, kas kārto attiecības starp cilvēkiem, un tam Dievs dod apsolījumu. Dari tā, lai tavas dienas būtu ilgas tajā zemē, ko Kungs tavs Dievs tev dod. Ģimene, kurā ir tēvs un māte, kas gādā par bērniem tā, ka bērni viņus godā un ciena, tas ir pamats gan cilvēka labklājībai, gan valsts ilgtspējībai. Bet vai to var tā tieši attiecināt uz Latvijas valsti, kuru par māti saucam tēlainā un emocionālā nozīmē? Izrādās, ka var. Mārtiņš Luters, skaidrojot 4. Bausli, to attiecina ne tikai uz tēvu un māti, bet arī uz valsti un valdniekiem. Runājot par valsts tematiku, bieži citē apustaļu Pāvila vēstuli romiešiem, tā kā šodien arī nav valsts varas kā viena no Dieva. Tas šķiet dod tādu, kā neierobežot kredītu tiem, kas nonākuši valdošos amatos, ka viņu rīcība ir jāuzskata par pašu Dieva rīcību. Taču Pāvils turpat arī paskaidro, kāda ir varai dotā dievišķā mandāta būtība. Valsts vara ir Dieva kalpone tavā labā, viņš saka. Valdnieku, valstu vadītāju sūtība ir kalpot Dievam savu pavalstnieku labā. Kas viņam uzticēto varu izmanto citādi, ir nelietīgais kalps, kam būs jādod norēķins Dieva priekšā. Ja mūsdienās tādi senatnīgi priekšstati par Dieva kalpu var būt grūti izprotami, Lutera 4. Baušļa skaidrojums dod tēlu, ko ir viegli saprast un atcerēties – ģimenes tēlu. Ja kādam uznāk jautājums, kas es esmu un ko es te daru savā amatā, tas var viegli atsaukt atmiņā, ka valdītājam jātiecas pret saviem pavalstniekiem tā, kā gudri, gādīgi, mīloši vecāki izturas pret savu ģimeni. Tā, lai tauta viņos varētu saskatīt māti Latviju, to, kuru gribas apskaut pašu pirmo. Saimas un ministru kabineta sēdēs mēdz būt jāpieņem daudz sarežģītu lēmumu. Te banka jāpārdod, te investors jāpiesaista, te jāizšķiras vai skolās audzināt jaunatni tikumībā, un tas patiesi nav vienkārši. Brīžos, kad kļūst grūti aiz kokiem saskatīt mežu, varbūt noder pieminēt savus mīļos, savu ģimeni, kā es gribētu attiekties pret viņiem, un tad rīkoties saskaņā ar virsuzdevumu, ko Dievs dod valsts varai. Katrā lietā būt saviem pavalstniekiem par gudriem, gādīgiem un mīlošiem vecākiem. Tad arī tauta labāk varēs atzīt, ka valsts vara patiesi ir Dieva kalpone viņas labā un arī bez hip-hopa klipiem atsauksies tā, kā rakstos teikts, dos ikvienam, kas tam pienākas. Kam pienākas nodokļi, nodokļus, kam muita, muitu, kam bība, tam izrādīs bību. Kam pienākas cieņa, tam cieņu. Un lūgs Dievu par saviem vadītājiem, kuri mēs visu laiku taču darām.
Tā Bībelē aprakstītas vēlamās attiecības starp varu un tautu, par ko bieži mēdz tā runāt. Tad Latvija būs māte, kuru gribas apskaut pirmo, vēl pirms Īrijas un Anglijas. Kā es rīkotos ar savu ģimeni, ar saviem bērniem? No šī viedokļa var palūkoties arī uz to, kas pat labam Latvijas un visas Eiropas iedzīvotājs visvairāk satrauc. Ieceļotāju krīze, uz kuras fona, nu pat Parīzē notika neģēlīgs terora noziegums. Eiropas komisijas prezidents, kurš savā amatā varētu būt tāds kā Eiropas ģimenes vectēvs, neilgi pēc tam sacīja, ka nav vajadzīgs pārskatīt Eiropas Savienības bēgļu politiku, jo tie, kuri veica uzbrukumus, ir tie paši cilvēki, no kuriem bēgļi bēg. Un, kad es to dzirdēju, es nodomāju par bēgļiem gluži manas domas. Jauns parīzietis, kam izdevās izbēgt no Bataklana koncerta zāles, kur džihādisti šāva un spridzināja cilvēkus, stāstīja, ka izskrējas laukā pa durvīm, viņš pēkšņi sajūta, kāds dārgums ir dzīve. Kā jūs domājat, kādam gan jābūt cilvēkam, kurš no ārpuses turētu tās durvis ciet un neļautu nevienam izbēgt? Sīrijā un Irākā, tur, kur valda tā dēvētā islāma valsts, kur notiek karš, apšaudes, bombardēšanas un regulāras masu eksekūcijas, tāds Bataklana klubs ir katru dienu. Mēs taču nebūsim tie, kas turēsim durvis ciet un neļausim viņiem izbēgt. Kādi cilvēki tad mēs būtu? Vai tā mēs nenodotu visas savas vērtības un pašu cilvēcību? Kristieši un jezīdi, kurus nogalina tikai par to, kas viņi ir, viņu bērni, ko dzimtenē piesit krustā vai nogriež galvas, meitenes un sievietes, kas nonāk verdzībā vai publiskajos namos islāma kaujinieku izpriecai, musulmaņus, kuri cenšas tikt projām no Daeša islāma valsts paradīzes, jo pa īstam tic, ka viņu reliģija aicina uz mieru, saticību un labestību un viņus par to nogalina. Tādi ir tie, ko vārda īstā nozīmē var nosaukt par bēgļiem. Tie ir pa nāves durvīm izsprukušie. Viņi spēja novērtēt, kāds dārgums ir dzīvot mierā. Latvijas draudzes un pat ģimenes ir teikušas, ka ir gatavs kādus no bēgļiem uzņemt, ja tas būtu vajadzīgs un palīdzēt viņiem. Pret tiem Eiropai nu dienu nav jāmaina savu attieksmi. Un tieši to mēs mājās jau bijām pārunājuši, pirms vēl prezidents Junkers to sacīja, un īstenībā viņam to nemaz nevajadzēja atgādināt. Krīzes brīdī no vecākiem ne jau to gaida, lai viņi pateiktu bērniem to, ko tie paši zina. Krīzes brīdī vajag ko citu, ka vecāki saprot, kas notiek, saka taisnību un zina, ko dara. Vēl vairāk vajag apziņu, ka vecākiem pirmām kārtām svarīga ir savu bērnu drošība. Pat ja tas nav iemīļots temats reportāžās, to nav iespējams noslēpt, ka liela, ja ne lielākā daļa no migrantiem ir nebēgļi. Tie nebēg no kara zonām un no genocīda. Tie nav nāvē izsprukuši sievietes vai bērni un pat ģimenes tēvi. Tie ir muskuļoti, brangi vīrieši kara dienesta vecumā, ar labākajā gadījumā parazītisku attieksmi, kas te izklaidus, te ciešās ierindās, apņēmīgi dodas uz priekšu. Pārvar upes, dzeloņa stieples, policistu ķēdes no valstu robežas, lai iegūtu zemi, kur piens un medus tek. Tie nav bēgļi. Profesora Tumana vārdiem runājot, tie ir citas civilizācijas pārstāvi, kuri parasti nevēlas integrēties, turklāt ļoti bieži viņi ir naidīgi noskaņoti pret mums un mūsu civilizāciju. Te ir civilizācijas sadursme, te ir reāli draudi Eiropai, nevis kaut kāda nevainīgu bēgļu ienākšana. Mūs varbūt mierina tas, ka šī nebēgļu straumes ilgotais mērķis neesam tieši mēs, un ka no mums gaidītais pienesums pagaidām ir patiešām niecīgs. Bet kas notiek ar Eiropu? Tas notiek ar mums. Itālija, Grieķija, pirmās kristīgās zemes, Vācija, reformācijas šūpuls. Vai tas, kas notiek, ir saprātīgi un pareizi?
Bieži dzird, ka ar to kaut ko iesākt ir grūti, sarežģīti, neiespējami. Taču nāk prātā vecās derības lasījumā dzirdētā Mordohaja saruna ar ķēniņiem Esteri. Ja tu tagad cietīsi klusu, tad tu un tava tēva nāmsies bojā. Kas zina, vai ne šī laika dēļ tu esi kļuvusi ķēniņiene. Eiropas Savienībā dzīvo 500 miljoniem cilvēku, un tikai viens no tiem ir prezidenta amatā. Cilvēks tādā prostenī varētu sev jautāt, nez ar ko es esmu tik izcils, ka esmu paaugstināts tik ķēnišķīgā godā. Taču Mordohajs jautā ko citu, vai ne šī laika dēļ tu kļuvi ķēniņiene? Mūsdienās, kad kalkulators ir katrā telefonā, bērniem no dienu nevajag, lai kāds no vecākiem izdala patvērumu prasītāju skaitu ar 28 un nosauc to par plānu migrācijas problēmas risinājumam. Sevišķi pēc profesora Taivāna teiktā Afrikas kontinentā vien 20 līdz 30 miljonu nebēgļu gaida iespēju ierasties. Protams, ka nosargāt Eiropas ārējo robežu ir grūti. Bet vai ne tādēļ tu esi ķēnišķīgā godā? Protams, ka ir sarežģīti atšķirt īstu bēgli no nebēgļa un svešu labumu tīkotāju, bet vai ne tādēļ tu esi savā amatā? Protams, var likties neiespējami kontrolēt tādu mērogu un nelegālu imigrāciju, savaldīt tos, kas izlaupa tirgotavas un tūlīt uz vietas aizsūtīt atpakaļ tos, kas terorizē vietējos iedzīvotājus. Bet vai ne tieši tādēļ, ne šī laika dēļ, tu esi tur, kur esi? Eiropas komisijas prezidenta amatis, protams, apcerēja tā pārstāvnieciski, ne jau viens ir karotājs. No dižas savienības prezidenta, no lielvaras kanclera līdz katram valdošam postenim nelielā valstī, ikvienam, kas pretendē uz lielāku vai mazāku ķēnišķīgu godu, vajadzētu iepriekš apsvērt, ka var nākt grūti, sarežģīti, neiespējami laiki, kad jārīkojas saprātīgi un apņēmīgi, lai tēva nams neiet postā, lai māte tēvzeme būtu drošībā. Ja negribi vai nemāki, labāk nekandidē. Un tieši tādēļ, mīļā tauta, ir tik svarīgi lūgt Dievu par saviem vadītājiem, tā kā tauta lūdza Dievu un gavēja par savu ķēniņieni. Esteri grūtā brīdī. Tas mums ir labs atgādinājums. Dievs katrā bērnā ieliek talanta dāvanu, taču dievišķā dzirsts krāšņi uzplauks ģimenē, kur gudri, gādīgi un mīloši vecāki tam rada labvēlīgus apstākļus. Latvijas ļaužu dvēselēs mājo gan līdzcietība, gan solidaritāte, gan atbildība. Lai tā uzplauktu un nestu augļus, tāpat kā ģimenei ir vajadzīga pārliecība, ka vecāki saprot, kas notiek, zina, ko dara un rūpējas par savu bērnu drošību. Tad nevajadzēs pat videoklipus par mūsu senču bēgļu gaitām, kur starp citu bija bēgļi rietumu civilizācijas telpā un atrada patvērumu starp savējiem. Nevajadzēs kaunināt vai žēlināt, vienkārši lūdzu. Parādiet, ka saprotat, kas notiek, ka rīkojaties atbilstoši realitātei, un latvieši nebūs tie, kas turēs ciet nāves vārtus, lai neļautu izbēgt tiem, kurus slepkavo un izvaro. Tas būtu pretrunā gan ar mūsu kristīgajām saknēm, gan ar dainu ētiku, gan ar visu šeit dzīvojušo tautību ētosu. Tas būtu pret mūsu piederību ne tikai Eiropai, bet cilvēcībai. Taču svētku reizē ir labi padomāt arī par lielajām norisēm. Pirms nedēļas Latvijas vēstnešu portālā parādījās tāda acis atdaroša intervija ar vienu no mūsu gaišākajiem prātiem vēstures profesoru Hariju Tumanu. Tur cits starpā ir apgāsts arī populārais viedoklis, ka Roma gāja bojā tāpēc, ka to iekaroja barbari. Īstenībā Roma gāja bojā tāpēc, ka romieši bija kļuvuši. Par barbariem. Viņi bija zaudējuši savu kultūru, varonības un citus ideālus, un kad tas notika, Roma iegāja vecumdienu stadijā, zaudēja spēkus un tos aplosīja hienas, kā dabā notiek gan ar novārgušiem dzīvniekiem, gan ar civilizācijām. Kas raksturo sabiedrību tuvu pie beigām?
kultūra, kurā ideāli ir zuduši, bet par galveno vērtību kļūst personīgais labums, kad augstākā vērtība ir materiālā labklājība un bauda, un kad beidzas pastāvēt ideāli, kuru dēļ cilvēks ir gatavs būt varonis. Tā saka profesors Tumans. Vēl viņš stāsta, ka rietošā Romas kultūrā sāka dominēt destruktīvi procesi, pieauga sociālās un ekonomiskās problēmas, korupcija un birokratizācija, zuda interese par mākslu, literatūru, filozofiju un zinātni, bibliotēkas stāvēja tukšas, toties milzīgā cieņā bija izklaides un šovi, gladiatoru cīņus, ratu braukšanas sacīkstes, cirka spēles un tā tālāk. Tas viss ir gana pazīstami, lai nebūtu tikai liecība par senvēsturi, taču viena mirstošās Romas pazīme pa īstam ieskandina trauksmes signālu rietumu civilizācijā, proti, tad skolotājs gadās saņēma tikpat lielu atalgojumu, cik ratu braucējs, analogs mūsdienu šoumenim, sportistam vai kinozvaigznei saņem vienā dienā. Un tam pat nav sakara grūti kaldināto skolotāju algu reformu, tam ir sakars ar mūsu pašu, ar vienkāršo cilvēku vēlmēm un interesēm, par ko mēs esam gatavi savu naudu maksāt. Ar ideāliem un ar modeļiem, kas jaunatnē šķiet atdarināšanas vērti. Teju katrs Latvijā pazīst lielisko latviešu talantu Kristapu Porziņģi, jo par viņu stāst katrā panorāmā, un viņš Latvijas dzimšanas dienā nu pat uzdāvināja mums uzvaru ar 29 punktiem, kas mūs lieliski iepriecina. Taču daudz mazāk pazīst, piemēram, Andri Ambaini vai to pašu Hariju Tumanu. Vai arī mūsu kultūra ir norieta stadijā. Izvēles par Latvijas attīstības virzieniem bieži tiek pamatotas ar Eiropas vērtībām. Tas izklausās iespaidīgi. Taču par kādu Eiropu mēs runājam? Par to Eiropu, kura tiecās īstenot savus kristīgos un apgaismības ideālus, vai to, kura no tiem jau ir atteikusies? To Eiropu, kuras izcilais domātājs Platons uzskatīja, ka valsts ir tikumība un valdīt drīkst tie, kas ir vistuvāk tikumības ideālam, vai arī to, kur filozofi un pedagogi piepeši vairs īsti nevspēja pateikt, kas vispār ir tikumība, un kur pat šis vārds izskan gandrīz kā lamu vārds. Tā visa ir Eiropa, taču vērtības būs ļoti atšķirības. Mēs par vadzvaigzni uzskatām ko? Nobriedušo Eiropu, kas apgaismo visu pasauli, vai norietošo Eiropu, kas uz migrantu kolonām skatās ar vecu suņu satraukumu, kurš redz mājā ienākam jauno suni? Kāpēc šie skati tā uztrauc? Tādēļ, ka tajos ir redzama apņēmība, vienotība, ticības pārliecība un skaidrs mērķis uz priekšu. Kāds mērķis vieno mūs? Kādu ticību varam likt pretī? Eiropa, kas ir veidojusies ap lielo Bībeles stāstu par tautas iziešanu no verdzības nama uz apsolīto zemi, ir vienmēr ticējusi brīvībai un Dieva vadīta ir uz to gājusi. Tas ir nozīmējis brīvību, pieaugt gudrībā un tikumā. Taču tas nevienmēr ir nozīmējis būt katram par sevi. Brīvību no jebkādām kopīgām normām, no svētuma izjūtas, no nacionālas valsts idejas. Nevienmēr tas ir nozīmējis brīvību katram izvēlēties savu morāli, izvēlēties pat savu dzimumu un attiecīgo dušas telpu skolas sporta zālē. Nevienmēr tas ir nozīmējis dzīves telpu, bez neviena svēta nē, pret kuru atdurties un pie kā pieturēties. Jā, šodien arī tāda brīvība ir nenoliedzami piederoša Eiropas vērtībām. Vai tā tautu vieno? Vai tā iedvesmo uz varonību aizstāvēt savu civilizāciju un dzīvesveidu, ziedojot dzīvību, kā to darīja vectēvi šo valsti izcīnot un uzceļot? Vai arī iekvēlina tikai šo vērtību entuziastu grupu, kuri gribētu tās padarīt par normu visiem? Eiropas vērtības. Barbari pakļāva Romu tad, kad Romas vērtības kļuva tādas, ka pārstāja iedvesmot pašus romiešus. Viņu vairs nejuta dzinuli tās aizstāvēt. Vai domāt eiropeiski un mācīties no vēstures ir nesavienojamas lietas?
Profesors Tumans gan izsaka domu, ka civilizācija novecošana un nāve ir nenovēršams process, tāpēc kā cilvēks nevar stāties ceļā braucošam vilcienam. Kas mums kā eiropiešiem atliek? Viena no iespējām, kā mēs teikt, nopirkt popkornu, iekārtoties ērtāk un noskatīties, cenšoties atlikušajā laikā gūt pēc iespējas vairāk baudas un labumu. Tāda arī romieši. Ja ir vēlēšanās, to var ietērt bravūrā un teikt, neviens mūs neiebiedies, mēs neatkāpsimies no savām vērtībām, lai gan nevar atjaunoties, nevar pat pārvietoties kādu vagonu tālāk no gala stacijas, nepārskatot kaut kādas pamata nostādnes un nemēģinot atgūt kaut ko no senās iedvesmas. Cita iespēja vismaz mēģināt, piemēram, izkāpt uz mirkli no tā vilciena un aiziet lāčplēša dienā uz krastmalu pie Rīgas pils vai uz līdzīgu vietu savā pilsētā vai ciemā. Nevis kā uz izklaidi, bet mēģināt saklausīt to dienu dunu, kad tautas varoņi izcīnīja mums brīvu Latviju. Lāčplēša spēks esot bijis ausīs, kas dzird savu tautu. Sadzirdēt savas tautas saknes, kas smēlās spēku no ticības un vērtībām, kuras ļāva izaudzināt varoņus. Svecīšu gaismā lūkoties pēc mērķa, kas spēj iedvesmot un vienot arī šodien. Lāčplēša dienā es biju Daugavmalā. Pacilājuši skaists notikums, tik daudz jaunu cilvēku, ģimenes ar bērniem atnākušas apskaut māti Latviju un apskāvienā uzpildīties ar ideāliem. Smelties iedvesmu audzināt savus atveses par cilvēkiem, kas ir spējīgi uz varonību cīņā par Latviju, kas būs jāizcīna viņiem. Pret korupciju, pret atkarībām, pret jebko, kas to posta, par taisnību, par kultūru un ideāliem, par pieaugšanu ticībā, gudrībā un tikumā, par stipru ģimeni un nākotni, par visu, kas valsti ceļ. Tikai vienas lietas man tur pietrūk. Krievu valodas. Varbūt patriotiskais pacēlums bija tik liels, ka visi runāja valsts valodā, vai varbūt man vienkārši nelaimējās, bet es būtu priecājies sastapt tur ļaužu pulciņus, kas sarunājas krieviski. Bez visa pārējā Latvijas vienotība ir īpaša plaisa, un abās malās vienas valsts cilvēki dzīvo kā divās atšķirīgās telpās. Vieni nevar piedot okupācijas pārestību, otri nevar pārvarēt rūgtumu, neizpildīt solījumu dēļ par pilsonību. Tās ir ilgi rūgušas lietas, ko grūti labot. Plaisa ir pildīta ar savstarpēju neusticēšanos, par tiltu nebūtu žēl maksāt arī miljārdu. Jo nācijas vienotība kļūst svarīgāk ar katru gadu, vienotībā mazās lietas kļūst stipras. Tādēļ lūksim, lai Dievs tiešām dod mūsu valdītājiem gudrību un labu gribu. Bet man tur krastmalā ienāca prātā, ko es varu darīt kā ierindas pilsonis. Nākamgad es uzaicināšu līdzi uz Lāčplēša dienas un 18. novembra pasākumiem kādu krievu paziņu, kādu draugu nepilsoni, kas nekad tur neiet, lai nosvinētu kopā. Tā dara baznīcā. Ej uz dievkalpojumu, uzaicina līdz neticīgo draugu. Varbūt skan naivi, kā visu laiku skaistākajā vēlmju domāšanas himnā Džona Lenona dziesmā Imagine, jūs teiksiet, ka es esmu sapņotājs, taču es neesmu vienīgais. Varbūt arī jūs gribat pievienoties. Vai jums ir draugi starp krievvalodīgajiem un nepilsoņiem, un otrādi krieviem draugi starp latviešiem? Ja nav, tad atrodiet. Tas būtu pa īstam svēti sastapties un kopā apskaut māti Latviju. Šāds apskāviens mūs darītu par vienas mātes bērniem, tātad brāļiem un māsām. Tad arī grūtās lietas risinātos vienkāršāk, jo apskaut Latviju kā māti ir pilsonības jēga un piepildījums. Pārējais ir formalitāte. Šim mazajam naivajam nodomam gribētos izlūkties Dieva svētību un labas gribas cilvēku līdzdalību, jo ar kaut ko taču ir beidzot jāsāk, vai ne? Jēzus saka, maza rauga piciņa saraudzē visu mīklu. Starp citu par Dieva svētību, tajā pašā dziesmā ir arī aicinājums iztēloties dzīvi bez reliģijas, bez elles zem kājām un bez debesīm augšā. Līdzīgas domas
nereiz vien esam dzirdējis mūsu sabiedrībā. Ja reliģiju padarītu neredzamu un nedzirdamu sabiedriskajā telpā, varbūt tā izzust un varētu dzīvot kā Lenona dziesmā. Taču tā ir vēlmju domāšanas dziesma. Ir teiciens, svēta vieta tukša nepaliek. Tāpat kā ar Latvijas zemi, ja latvieši aizbrauc tādēļ, ka citur ir labāk, tad šurpu atbrauks citi, kam šeit ir labāk. Ja pazūd vietējā reliģija, ienāk cita un mājo līdzās. Un ja kāds saka, vai nav vienalga, reliģija paliek reliģija, tad jāteic, starp reliģijām mēdz būt liela atšķirība. Mazs piemērs kādas sekas varbūt vienai niansei abstraktajā teoloģijā. Monoteistiskajās reliģijās ir priekšstats par Dievu, kas ir mūžīgs un nemainīgs. Kristīgajā reliģijā Dievam pirms laiku sākuma ir dēls. Kāda tam nozīme? Ļoti būtiska. Tēvs pirms laika sākuma mīl dēlu. Tāds Dievs, kam nav dēla, nemīl. Šis aspekts nemainās arī tad, kad tiek radīts visums. Rodas masa un laiks un dzīves būtnes, jo Dievs ir nemainīgs, tas neattīstās un neuzlabojas. Tādēļ Dievs, kam nav dēla, nemīl, bet tikai prasa no cilvēka pakļaušanos un paklausību. Dievs, kam ir dēls, savā būtībā no mūžības ir mīlestība. Arī tas nemainās. Viņš ir tēvs, kas mūs mīl ar mūžīgu mīlestību, pirms mēs vēl tapām. Prasīt pakļaušanos un mīlēt ir ļoti atšķirīgas lietas. Un tas pārtulkojas arī ticīgo izpausmēs, un jo radikālāk katrs no tiem identificējas ar savu Dievu priekšstatu, jo vairāk šīs izpausmes atšķirsies. Dievs, kam ir dēls, par paklausības augstāko formu nosauc mīlestību uz Dievu un tuvāko. Māte Terēze droši vien ir vispazīstamākā, taču nevienīgā kristietības radikāle. Ticība Dieva dēlam ir visdziļākajā veidā veidojusi līdzi mūsu kultūru telpu un latvisko identitāti. Tādēļ es vienmēr drusku salecos, kad sāku runāt par kristīgajām tradīcijām iepretī latviskajām. Latviskās vērtības ļoti būtiskā veidā ir kristīgās vērtības. Tas atspoguļojas mūsu valsts ordeņos un himnā. Taču ir vēl daudz svarīgāk, ka iespēja ticēt mīlestības Dievam ir liela privilēģija, kaut vai, ko pierāda kaut vai tas, ka vissvētāko lūkšanu mēs nesakām sapņupuši zemē kā vergi, bet stāvam kā bērni paceļot rokas mūsu Tēvs debesīs. Arī mīlošais Dievs prasa no cilvēkiem nevainojam paklausīgu dzīvi. Taču redzot cilvēku nespēju, viņš rīkojas tā, kā prot tikai mīlestība. Viņš pats nāk kā cilvēks, Jēzus Kristus, lai perfekto dzīvi, ko mēs nespējām nodzīvot mūsu vietā. Radikālas mīlestības dēļ viņš mūsu vietā ir paklausīgs līdz nāvei un mirst pie krusta ne savu nāvi, bet mūsējo, lai atbrīvotu cilvēci mūžīgai dzīvībai. Viņš neliek mums vergot, lai to nopelnītu, bet no brīvas žēlastības uzdāvina tam, kurš tic un to kristīts, lai norēķina dienā mēs Dieva priekšā stāvētu ne ar savu dzīvi, bet ar Kristus svētumu. Tāpēc svētapšanas ceļā mēs varam doties bez bailēm un priecīgi, jo tas nav mūsu pestīšanas pamats, bet auglis un pateicība. Mīļie kristieši, kuru Latvijā taču esot ap 70%. Ja Latvijas svētā vieta kadreiz paliks tukša, žāvājoties pēc kaut kā cita, tā būs tikai mūsu vaina. Mūsu atbildība ir turēt to piepildītu ar radikālu mīlestību uz Dievu un tuvāko. Bet vispirms mums ir ar to jāpiepildās pašiem. Lai Dievs ir mūsu tēvs un Latvija mūsu māte. Āmen.